Re! Viss ēters ir te! Muzikālo izrādi vairāk par dzīvi teātris, kas stāsta par daudzu apbrīnotas aktrises Džūlijas Lambertas sievišķīgajām bailēm novecot un sevis meklējumiem, režisori Laura Grozi izvēlējusies veidot kabarē stilā, lai gan nenoliedz, ka manām arī citu stilu klātbūtne. Tur ir tāds, vispār tāds absolūti apzināts rasols, vienkārši ļoti apzināts, tur ir no visiem žanriem speciālisti vienkārši spēlējusi. Ar visu, ko es zinu par teātru, visu, ko es esmu pieredzējis, visu, ko es gribu vēl pieredzēt, es visu to speciāli tā liku kopā un veido ļoti brīvi to kopīgo kompozīciju. Ar vienu no Latvijā pieprasītākajām teātra kostīmu māksliniecēm Ilzi Vītoliņu Laurai Grozai bijusi sadarbība jau daudzās izrādēs, tāpēc saskaņot domu lidojumu jaunākajā iestudējumā esot bijis viegli. Kā galvenais akcents izvēlēts kabarē bieži redzamās spalvas no pāvu mirdzošajām un strausu dižajām līdz pat zvirbuļu necilajām. Sadarbībā ar Lauru mēs nonācām pie tādas secinājuma, ka visi tie personāži viņi lēnāk garā tā kā pārvēršas par putniem. Viņi kļūst ar vienu spalvaināku un līdzīgāku putniem, un katram no tēliem ir tā kā sava suga. Izstādē apskatāmas aptuveni 50 skatuves kostīmu skices, taču pēc rūpīgi veiktas atlases ne visas uz papīra zīmētās idejas pārtapušas reālos tērpos. Mākslinieci atklāja, ka to, kura skice izmantota tērpa radīšanā, varot atšifrēt pēc klāt pieliktajiem auduma paraudziņiem. Ja to nav, tad nav arī kostīma. Šeit es atļāvos tādu lietu, ka parādīt to darba procesu tādā veidā, ka ir ļoti daudz skices, kuras netiek ietverts izrādē. Apmēram pusi no šeit esošajām skicēm nav materializētas. Līdz ar to, varbūt, lai cilvēkiem arī rodas priekšstats, cik pamatīgs ir tas darbs, un ka tas nenotiek ātri un vienkārši. Izrādēja vairāk par dzīvi teātris veidoto kostīmu skices Liepājā būs apskatāmas līdz maija sākumam. Baiba Salgrāve Buša, Inese Ķestere, Justs Kurvins, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.